Labdien! Tie, kas seko līdzi Latvijas kultūras notikumiem un it sevišķi kino pasaulē, zina, ka iepriekšējā nedēļā sestdienā noslēdzās pasākums Lielais Kristaps. Un šodien uz mūsu kārtējo video interviju ir ieradies pats virtuālais Kristaps Gints Baumanis. Čau! Pastāsti, Gint, kā tu vispār tiki pie tāda amata? Ieteicos pa lielākais tāp palīgu. Ar ko tu tajā CV bija ierakstījis? Es sadētu 5. CV kā CV. Un pirmajā dienā, pirms divām nedēļām laikam bija, es strādāju kā kuļiers. Es izvedāju ielūgumus cilvēkiem lielākais tāp atklāšanu. Un pēc tam, kad tas bija pagājis, un sākās tā nedēļa, kad jāsākās lielāka izpratumē. Man tika uzdot pienākums kļūt par lielāku izstapu balsi internetā. Digitālais Kristaps. Tieši tā. Virtuālais Kristaps. Tad bija Kristaps Twitterī, Daugavos un Facebookā. Bet tas nebija tāds vienīgais, bija vēl viena meitene, Elza, kurā vairāk vai mazāk pavadināja darbu. Viņa no rītiem ielika tādu, piemēram, Twitterī lielo programmu kaut kādu, un tad viņai tā kā viss. Notikumi ir dienas plāni kaut kādu? Jā, tādu vienu caitu un kaut ko tādu. Vai no iepriekšējās dienas bildes, bilžu galerija kaut kādu. Un tad man bija uzdevums padot tālāk to visu, to galeriju. Tos notikumus, kas tajā veidī noteikās. Un, tā es arī kļūk ar to vēlāk iztapu palīgumu balsi. Un darbdien sākās ar to, ka es pamodos 8. no rīta. Un tad promos Splendid Palace, kur es sēdēju tipā bārā. Tipā bārs ir tīkā, kas atiet, ja? Un es no turienes tvītroju un rakstīju Daugavos cilvēkiem par pasākumu, ko kur var redzēt, ko kur var aiziet padiskutēt un kāds bildes, kur var redzēt. Un paralēli tam es vēl strādāju, kā kuļies, ja vajadzēja kādas steidzamas ielūgumus, ielūgums un vēstules aizsūtīt akreditācijas mēdījiem un tam līdzīgi. Tad jau darbdiena bija visu dienu jāsēž kafēnīcā pie datora. Un jā, to teikt. Un neskaitot tos daži kurjā darbs un kāds smagāks darbs pastādāt, kad kāds kasts jāpārnes ir tāds. Kāds filmas ir pār, cik daudz filmas viņi rādīja? Tikai rādīts 80 filmas. 80 filmas? 80 filmas. Būt daudz, ne? Un tika rādīts 5 kinoteatros, ne kinoteatros, bet vietās Rīgā. Tas ir Splendid Palace, kino muzejs, Palstadiņa medicīnas muzejs, darbs muzejs un okupācijas muzejs. Tenos visos Rīgā tika rādīts, neskaitot reģionus, kur ir Sigulda, Cēsis, Jakubs, Valmiera, Liepāja, Ventspils un tā tālāk. Un tajos bija mazlietiņi. Nemēs mazliet, bet stipri savādāk programma, bet galvenās tās iezīmes viens un tās pašas, kad sestdiena bija multiņa diena un ceturtdiena, tas ir piekdiena bija multiņa diena, jeb sestdiena, es neceros, ka bija tāds darba. Un tad bija dokumentālo filmu diena, spēlu filmu diena un īsu filmu diena. Un, es pats noskatījos 3 pirmizrādes. Tas bija golfa stāvumē zem Leduskalna, paškēriča filma.
Viņi gan bija krieviski, bet es tur nekā slikti nesaskatu, kā citi cilvēki teica, ka ārprāts krievs uztaisījis filmu Latvijā, un tagad viņam iedod vairāk izstatu, un kāpēc tā, vai ne? Viņš dabūja? Viņš dabūja Kristapu kā labākā spēle filma, un tiem, kas ten sākas bļaut, kad nu, viņš krievs un nerunā latviski un blablā, un nepateica pa paldies latviski, un ziniet, ko nu, ejiet bīs. Es tagad neesmu lielais Kristaps, es tagad tā varu runāt, ja? Un jo, nu, viņš ir dzīvo Latvijā, viņš uztaisīja kino Latvijā, Latvijai, un viņš dabūja savu lielāku izstatu. Tad, kad tu taisīsi savu filmu, ej, taisīji, kādā valodā tu gribi un piedalies, kādā festivālā tu gribi. Un tam mēs to neliec. Viņš uztaisīja mākslu kino un filmai bija interesanta tēma, varbūt izpildījums nebija tas labākais, bet bija forši. Man patika filmi, viņa tiešām bija pelnījusi to labākās spēlfilmas skistu. Nākamā bija Mona. Mona bija tāds lauku variants, nē, bet tā filma parādīja tās lauku attiecības, ka, nu, kā tie cilvēki dzīvo laukos, ka tur ir tā baigi lielā tā mīlestība, it kā atbilst no pilsētām Džeks, un tā mīlestība pēkšņi kaut kā izjūka. Bet tanī filmā nu, nebija mīlestības Monā. Monā bija tikai iekāde. Nekāds mīlestības tu nebija. Lai gan nu, tika teikts, ka tu ir baigā mīlestība. Ja? Nu, nekā tā tu nebija. Bet filma man patika. Man liekas, to Kristapu nevienu viņu nedabūja. Tik necerējušos, tur bija beigās nominācijas. Trešā filma, Latvijas, Igaunijas un Baltkrievijas kopražojums Vientuļā sala, kura bija labā komēdija, tāda kurā savijās kopā, ja nemaldos, seši stāsti. It kā savstarpēji nesaistīti, bet viens no cilvēkiem katātinī stāstā ir saistīts ar citu stāstu. Un tas viss stāsts beigās tiek atrisināts. Nu, ar vairāk vai mazāk, bet laimīgām beigām. Bet filmā bija ļoti labi, un es domāju, ka viņai būtu dot iespēju iegūt lielāku balvu, viņai un dabūtu. Es gan nezināšu teikt kādā kategorijā, tieši kā labākais aktieris noteikti, ne, labākā aktiesa arī ne, bet... Ja viņi neko nedabūja. Viņi neko nedabūja, bet viņi nevarēja, tāpēc, ka Lielais Kristaps saucās Nacionālais filmu festivāls, un jau piedalīties tikai Latvijas filmas, un tas sanāk, ka tāds kopražojums nedrīkst piedalīties. Viņš var, nu, viņi te vēl izrādīt, bet viņš nepiedalās Lielais Kristapā kā tāds. Es gan neredzēju pirmizrādi dokumentālā filmē dokumentālists, bet tā filma ir vienkārši nu, zelts, es jums saku, nu, tāda filma nekur citu neredzēsiet. Viņš tad citu tiks izrādīt kino Splendidā tagad. Dokumentālists ir ļoti spēcīga filma, ļoti spēcīga sievieti, pār ļoti spēcīga sievieti. Kas dzīvo laukos un ievērs zviedas ir izdarījis neiespējamā un es filmēju par viņu dokumentālo filmu. Kaut gan viņš reizēm diezgan spēcīgi izskaidrīja savu dzīvību, lai viņu uzņemtu. Jo tā sieviete bija gatava viņu nodalināt reizēm, viņa skrēja viņu pakaļ ar lomiku pirmajā dienā jau filmēšanas. Viņa sasita vienu rāmu, cik es sapratu kamerā, viņa gadījis kameru paši sasita. Viņš dabūja bēgt un tā, bet viņa sapratu, cik vairāk vai mazāk, bet sadraudzējās. Kļuva diezgan, nu, cik nu tūga kļūt dokumentālās filmas varonas un tās filmētājs režisors. Un filma bija ļoti spēcīga, forša. Zviedriem ir neizmērojami pacietība, cīmredzot.
tādu filmu uzņemt, ir ļoti grūts darbs, visa cieņa. Tā bija superīga filma, ko es jums iesaku noskatīties, ja jums ir iespēja. Jā, bez tā dokumentāls tas redzēja kaut ko cool. Cilvēki, kas nav no Kurzemes, tūmā Kurzemē, visticamāk filmu nesapratīs. Bet, kad viņiem tas akcents kādā runā, filmā, dažās vietās viņiem neliekās īpaši smieklīgs, cik es sapratu. Kad viņi īsti nesaprot, ko tā filma ir. Filma ir par to, kā cilvēki dzīvo Kurzemē, kā viņi uzvedās mazajās pilsētās laukos. Nu, man liekas, ka viņi nav... Pēc tā nosaukums priežot visu uzreiz, kolka, nu kā tie kolcnieki tur. Bet viņa nevien paši, ja tu skaties tikai pašu filmu, nevienā brīdī tev nepasaka, kurā vietā notiek tie notikumi risinās. Nevienā vietā nepasaka, viņi kolkā, vai viņi kur vai kur. Viņi tik visu kaut ko uzņemt. Pēc nekadiem, ko es atpazinu, tur bija mazirbe, bija arī kolka. Bija vēl kaut kāda vieta. Es nezināju, kas tā pa vieta, kur tas basēns. Es tā pirmā reizi redzēju. To ir kanda, Gita. Tā, tā ir kanda, okei. Okay. Bet, nu, jā, nu, tad, nu, uzreiz tur ir nosaukums koku, bet tur nekāda sakara, bet teikt, nav koku. Nu. Man nelietās, ka, ja tur tie kolcinieki apvainojušies vai kas, man liekas, ka viņi tāda, ja paši to filmu skatās, tad, nu, nevienā vietā nepasaka, kur viņi notiek, kad viņi notiek. Viņa tā ir īsti, ar ko viņi nesākās, un īsti, ar ko viņi arī nebeidzās. Nu, tā kā tie laucinieki tur dzīvo, tā viņi arī dzīvo visu laiku. Tā. Bet es varu teikt, ka filma ir ļoti labi. Es kā cilvēks no Kurzemes, un kurš viņi akcentā runās visu savu mūžu. Bez tām galvotnēm un šitā te, ja. Un filma tiešām atspoguļo tā, kā, to, kā tu runā, kā tu uzvedās un dzīvo. Kurzemes pusē, bet es esmu runājis ar cilvēkiem, citiem, kas nav no Kurzemes, bet ir redzējuši filmu. Un, kad viņa pusē dzīvo, tāpatās. Nu, tas man liekas ar tā Kurzemes. Tad nav tas akcents, vai ne, nu, kad bez tām galotnēm runā un tos īsās skaņas un tam līdzīgi. Bet viss tas pats, viss tie paši notikumi, es teiktu. Jā, vienīgais, kas man nepatīk, tas, kad tie apie visi tēlus laikus staigāja treniņbiksēs. Man liekas, ka tas laukos redz, kur tā vēl tie. Tas mazliet aizspiedums ir, man liekas, bija vairāk vai mazāk, jo... Jo tajā vietā... Tenūzinē es neesmu redzējis, ka kāds staigāja vai... Tanī vietā, kur beigās bija tā balle, nu, kur reāli viņi to reālo balle bija filmējuši, ka viss tur ņēmās. Mm-hmm. Tur ritīgi varēja redzēt, kuri tie vietējie un kuri tie aktieri. Visi aktieri staigāja treniņbiksēs, bet vietējie neviens nebija treniņbiksēs. Tieši tā. Nu, tā viņa ikdienā staigā. Nu, bez tām treniņbiksēm, bet tā kā tur bija tie statisti savākt no laukiem. Ja viņi būtu ielikuši kaut kādās džinsenēs un visiem uzvilkuši kaut kāds maigs, divus, trīs izmērus pa lieliem, tad būtu tas ticamības moments, man liekas, tāds reālāks, lielāks. Jā. Pēc tās kokulas es jau redzēju Noīt grupi, kurš dabūja, ja nemaldos, Baupa labāko mākslinieku, Jūķis Kārsons. Un bija diezgan interesanta. Es gan nezinu, vai es sapratu viņu pareizi to domu, un tas viss tās taču kā es viņu sapratu to filmu. Mūteni precīzāk. Es sapratu to tā, ka nu, tur ir parādīta cilvēka vīva, negausība, un kad ja viņa drizmā netiks apstādināt mākslīgi vai kā, tad nu, mēs drīz viens sevi ņemsim un iznīcināsim ar savu negausīgo rīšanu un to, es nezinu, mantkājību, vārskāju. Bet, nu, tās mani domas par to filmu. Es nezinu, kā tieši par domu ir tādī filmā. Es neesmu lasījis arī anotāciju par to filmu. Un, ko es redzēju? Es redzēju dažas šitās
Kultūras akadēmijas filmas, ko es, man liekas, bija diezgan labā līmenī. Ņemot to vērā to, ka viņiem nav budžeta, ja, par ko nopirkt un aktieris un tehniku un sastatnes un vēl nezinu, ko tas ir vajadzīgs filmēšanai. Un tā viņiem noteikti bija lielas pieredze, taisot tās filmas. Un es ceru, ka viņiem būs vairāk filmu. Par tiem Spielbergiem es teicu, runāju, bija diskusija par Latvijas kino, uz kuru varēja ierasties, ja kurš interesējums pavēlēt starp citu kino klubā Planet Palasā. Un tur arī tika runāts par to latviešu kino. Un izrādās, ka latviešu kino nemaz tik slikts nav vienīgais. Mēs esam ļoti iesīkstējuši tanī, ka nu, tās filmas, lai ko mēs taisītu, lai kādas filmas, viņās visu spīdēs cautas, ka tas ir ražots Latvijā. Ja tā jau ir tā latviešu identitāte, kino, jā, bet, Latvijas kino identitāte. Bet mums no viņas ir jāatbīvājās, ja mēs gribam konkurēt lielā tirgu pasaules. Kāpēc? Nu, mums viņš nav vajadzīgs. Un tas tā parās kā nacionālais tautas tēpis. Nu, arī no tā varētu atbīvoties, jā, es nu nekā tīvoju nāc, viņu nelietu, viņu nevalkāju, bet... Nu, nu, es nezinu, tā latviešu identitāte tur pārāk spiežās ārā, man liekas, par tām visām vīlēm, kur vien var. Tieši filmās visās ir tās, tas drūmums iekšā, nu, kad tā bezcerība, man liekas. Nu, bet tas tagad vēl Eirovīzija, kad saprat, ka konkursi ir kā, nu, visa Eiropa, nu, no visām valstīm tur dziedātāji uzstājās, bet ja nepasak, no kuras valsts viņš ir, tad nevar pateikt. Nu, viņi visi tur plus mīnus vienā. Visi ir angliski. Un kāda ģērgna tā ir? Kāda ģērgna tā ir? Nu, tā nav nekāda. Nu, es vispār skatu, ka no Eirovīzijas nav jēga, un Eirovīzija cita tēma. Pagad, tu redzēji, cik filmas tad? Sanāk 8. No 80. Jā. 10. Tā daļa? 10. daļa. Un tev būs ko rakstīt savā blogspotā? Būs ko rakstīt blogā. Es par galvu stāvumu jau uzrakstīju, bet par pārējām es vēl neesmu iesācis rakstīt. Tad lielākā daļa, ko tu redzēji, dabūjuši sabalvojumus. Tieši tā. Tad tu esi redzējis tās labākās filmas, var teikt. Jā. Nu, ja viņas ir dabūjis sabalvojumus. Gandrīz visas, jā, labākās. Nu, nav tā, ka negribas redzēt tās pārējās? Nē, tieši otrā gribas, jo es gribu zināt, nu, redzēt. Tad tu varētu novērtēt, ar ko šitās ir tik labas? Jā, tieši tā. Un kur tās pārējās var redzēt? Pārējās filmas varēs redzēt ļoti vēlu šogad. Golfstavam, piemēram, varēs redzēt septembrī. Nē, nu tās ir tās uzvarētājas, tās jā, bet tās pārējās. Tos atkritējis tos. Nu, tās es saku, varēs redzēt šogad ļoti vēlu, gada beigās, vai arī tikai nākamā gadā. Vai vispār neredzēt? Vai arī tiešām vispār neredzēt, bet ir būs iespējams iegādāties DVD un Blu-ray diskus filmā. Es nezināšu precīzi datumus, tur jāskatās, ka katrai filmai atsevišķi. Tas pārējās filmas noteikti tiks izrādīts reģionos, vēl. Nevis tiks, bet tiek izrādīts reģionos pašlaik, vēl joprojām. Tā, ka tu ir jāskatās katrā reģionā, kāds man tiek izrādīts, un neredz skatīties. A cik pavisam bija tā Kristapa palīga? Es biju no kino savienības, ar teikt. Bija divi veidi palīgi. Tie, kas bija no kino Splendida. Un bija tāda palīga, kas bija no lielākais, tāpēc kino savienības. Mēs bijām no kino savienības un mēs bijām kādi 20 būtās. Pastāsti par atvēršanu, atklāšanu vai noslēgumu? Tā diezgan klusa īstenībā. Es biju gaidījis kaut ko vairāk, ņemot vairāk tūkstis festivāls, kas noteikti jau izdivos gados. Un diezgan, ne diezgan, bet ļoti nozīmīgs latviešu kīnā.
un kultūrā. Jo tāds pasākums neik kaut katru dienu, tas nav kaut kāds salīdzināt ar kaut kādiem Rīgas svētkiem. Katru gadu viņi noteikti, bet viņi ir tik grandiozi, nu, lai gan tur nav ko redzēt, un tur nekā nenotiek tāda, kā vajadzētu spērties uz to Rīgu un skatīties, vai ne? Bet tas kīnā Kristaps, nu, viņš parāda to, kā ir attīstījies tas kīno divos gados, pat vairāk reizēm, jo, piemēram, Volks tā un tik 10 gadus uzņemt, Mona 7 gadus. Un tad kā tās filmas ir tapušas, kā izmainījusies tā tehnika, varbūt tās kā rakti ir mainījušies. Tāda Rīgas svēta viņa domā tikai tā Rīgas domas kā maciņa piepildīšanai. Oh my god. Tāds Kristaps tepat laikā tiek pagrūsts malā un tāds, nu, mums tev nevajag, nu, kaut kā pats tiec galvā. Lai gan šogad lielo Kristapu atbalstu diezgan daudz. Cilvēku, uzņēmumu, valsts, iestādes, Rīgas nama, Rīgas doma, ir kā atbilstojies kopēja kapitāla fonds. Lai gan kopēja fonds ir diezgan mazo finansējumu iedarbs. Kultūra kapitāla fonds ir sponsorējis, man liekas, atbalstījis lielāko daļu no filmā. No? Arī jā, bet tas, ko viņi sponsorējuši lielākoties, bija tad, kad bija tā saucamie trekniek gadi. Nu labi, bet nevar prasīt, lai viņi atbalst visus filmus nofinansē un pasākumu vēl nofinansē, tad ja tas būtu kultūra kapitāla fonda festivāls. Viņš ir kultūra kapitāla fonda tieši tāpēc, nu viņiem ir jādara visus atbalstīt kultūru. Un tāds Kristaps ir ļoti nozīmīgs pasākums latviešu kultūrā. Tas ir labi apmeklētas pirms zādes, tas bija pilnas zāles. Un ļoti labi apmeklētas bija arī sestdienas bērnarīts, kad bija kopierēts atkal noteikti formam cinemās bērnarīts piedēļ, vai ne, bet es viņu tā nosaukšu. Jo tur bija animācijas filmas bērniem, kādas 6, lai nemaldos, pēc kārtas. Un tur bija ieradušies vecāki saviem bērniem un izskatījās, ka viņiem ir jauti. Tā forša pasākums viņiem izdevies ir. Mums beidzot bateriju. Ko? Tev vēl ir kaut kas sakā? Man kaut kas sakā. Nāciet skristāt pēc 2 gadiem. Es ceru, ka es tur atkal strādāšu. Šoreiz nekā brīvbārtīgais, bet darbinieks. Un, nu jā. Atbalstam Latvijas kīnā. Atbalstam Latvijas kīnā, pasakiet man čau.